Tev nācās iesaistīties publiskā attiecību skaidrošanā ar tavu bijušo sievu. Tā bija tāda publiska iesaiste pret tavu gribu. Tas vairs nav gluži par kritiku, tas ir vairāk par virsrakstiem. Virsrakstī īsti mani neinteresē. Man laikam tieši šajā situācijā interesē pašam savu sirdsapziņu. Es vienmēr esmu rūpējies par saviem bērniem, es zinu. Es to esmu darījis no visas sirds un ir ļoti grūti pierast pie tiem apstākļiem, ka tev ir jāsāk pārbaudīt katru darbību vai lūgt par katru darbību parakstus un neko nedarīt bez šādas te formālas sadaļas. Man personīgi tā bija visgrūtākā sadaļa tajā pārejas posmā no laimīgas laulības jau uz šķirtu laulību. Bet šī gaina pats būtiskākais ir tas, lai mani bērni maksimāli maz saskartos ar to. Un tas ir tas, kas man šajā situācijā visvairāk uztrauc. Un, kā teicu, mana sirdsapziņa un mani bērni. Tās ir divas lietas. Ja es spēju apzināties vai es apzinos to, ka mani bērni zina par to, ka es par viņiem rūpējos, tas ir tas būtiskais šajā jautājumā. Droši vien tu gribēsi veidot jaunas attiecības vai veidos jaunas attiecības, vai tu nesaskaries jau šobrīd ar tādu, nezinu, meiteņu kritiku attiecībā par tevi, kad Es vienmēr lieku tagad parakstīties par visu. Es kā nāku, tā lieku parakstīties. Vai tagad nebūs grūtāk uzticēties? Tā uzticēšanās droši vien cilvēkiem notrulinās, jo tu ilgāk dzīvo, tad kaut kādā mērā tev tā piesardzības sajūta, tu pats pat neapzinoties jūti, ka tu esi piesardzīgāks. Tas neattiecās tikai uz sievietēm vai attiecībām, tas attiecās uz jebkuru dzīves situāciju.